Ilonai Mejai atbalstu izsaka kā augstskolas padome tā studējošo pašpārvalde, norādot, ka Meja aktīvi iesaistījusies studentu aizstāvībā un apstākļu noskaidrošanā. Tieši viņa esot rosinājusi izveidot anonīmo studentu aptauju, kas atklāja problēmas lielākos apmērus. Ko jūs, ja jūs būtu bijusi jau tad, kur āģi bija, tad jūs būtu darījusi citādi, jo viņam tik pārmests daudz kas. Un tas ir tāds labs jautājums, ko es būtu darījusi. Es domāju, droši vien tās pašas arī atlaišanas un tam līdzīgi būtu, varbūt ātrāk tas varbūt būtu noticis, ja tas būtu manā varā un manos spēkos. Atgādināšu, ka pēc Latvijas televīzijas raidījumā kultūršoks atklātā par atsevišķu pasniedzēju nepieņemamu uzvedību un iespējamu uzmākšanos, līdšinējā rektora Guntara Prāņa atkāpšanos prasīja akadēmijas padome. Viņš par atkāpšanos no amata paziņoja pagājušajā nedēļā. Pašlaik zināms, ka viens mācību spēks ir atlaists, vēl viens cits atstādināts. Apstākļus izmeklē policija. Vai Meija plāno darba attiecības ar pašlaik atstādināto pasniedzēju turpināt? Es vēl neesmu stājusies amatā un arī varbūt nezinu visas likuma regulas, ja, kā, kas un kā, bet pilnīgi noteikti es varu teikt, ka es būšu ļoti, cik nu man būs manos spēkos, es būšu ļoti stingra. Kopš krīzes sākuma esot izdarīts daudz, tā saka augstskolas padomes priekšsēdētājs. Procesi gan ir apjomīgi un bieži vien sarežģīti. Diemžēl mēs esam konstatējuši, ka ētikas komisija neizskatā anonīmo ziņojumus, tas arī viņa nolikumā ir, un kamēr mēs neesam grozījuši satversmi un kamēr mēs neesam grozījuši ētikas komisijas nolikumu, kas šajā gadījumā ir sasaistīti, tad mēs šos situācijas esam nodevuši rektoram. Topošā rektora pienākuma izpildītājs sola ņemt piemēru no ārvalstu augstskolām, kā tās nodrošina drošu mācību vidi, piemēram ar logiem durvīs, kas ļauj redzēt cauri. Uzlabošot arī pieminēto ētikas kodeksu. Līdšinējais rektors Guntars Prānis darbu akadēmijā turpinās kā profesors un pētnieks. Viņš joprojām uzsver, ka esot rīkojies pietiekami aktīvi. Tas bija martā. Marta sākumā es runāju ar pilnīgi visiem. Anonīmi minētajiem ar ļoti strikta saruna, bet es gribu uzsvērt, ka viss tas, kas anonīmi tika nosūtīts padomei, par to es neesmu informēts. Man tādā ziņā nav ne sev, ne komandai, ko pārmest. Vita Anstrete, Māris Justs, Latvijas televīzija.